Labdien, dāmas un kungi, sportisti un līdzjutēji, futbola draugi! Sveicināti Jūrmalā, Kaugu vidusskolas futbola laukumā, kur šodien norisināsies Latvijas futbola federācijas 2016. 2017. Gada sezonas otrā pusfināla spēle, kurā futbola klubs Spartaks Jūrmalu uzņem Rīga FC. Atgādinām, ka pusfināla izcīņas uzvarētājs tiek noskaidrots divu spēļu summā un pirmajā uzvaru ar 2-0 izcīnīja Rīga FC. Šo spēli komandas aizvadīs sekojošos sastāvos. Rīga FC. Vārtsargs Vladislavs Kurakins numur 1. Vitālijs Smirnovs numur 2. Antons Kurakins numur 3. Andrejs Kovaļovs numur 8. Armans Petersons numur 9. Kaspars Gorkš, numur 13. Komandas kapteinis Oļegs Laizāns, numur 14. Valērijs Šabal, numur 20. Oļegs Timofejevs, numur 32. Ivan Jeņin, numur 35. Un Hizir Apajev, numur 88. Rezervē vārtsargs Roberts Ozols, numur 12. Bogdan Vaščuk, numur 6. Boris Bogdaškins, numur 10. Daniels Turkovs, numur 11. Viktors Litvīnskis, numur 17. Eriks Poncols, numur 18. Un Egzon Belica, numur 23. Komandas galvenais treneris Mihails Koņevs. Trener asistenti Jevgeņi Perevertailo, Marko Jovanovič un Kristaps Blanks. Savukārt futbola klubs Spartaks Jūrmala vārtsargs Abilaihan Duisen numur 47. Luka Šimunovič numur 2. Elvis Stoglis numur 3. Nikita Berenfelds numur 5. Edgars Vardaņans numur 7. Jevgeņijs Kazačoks numur 8. Serhij Pušņakovs numur 9. Komandas kapteinis Edgars Garač numur 10. Serhij Kazeka numur 20. Vladislavs Kozlovs numur 21. Un Jevgeņij Kozlov numur 25. Rezervē vārtsargs Vladislavs Lazarevs numur 77. Klāvs Bāliņš numur 16. Artjom Habilak numur 17. Pavels Mihaļuks numur 18. Rasislav Rusin numur 19. Pavels Pilāts numur 22. Un Inga Šlampe numur 32. Komandas galvenais treneris Marek Darjuš Zut, trener asistents Aleksandrs Kalinko. Šo spēlu tiesā tiesnesis Aleksandrs Golubevs, Rīga, asistenti Vasilijs Botošs, Jelgava, un Raimonds Tatriks, Salaspils. Ceturtais tiesnesis Mareks Ķere, Tukums. Šīs spēles inspektors Vladimirs Osipovs, Liepāja. Dargie klātesošie, lūdzam ievērot, ka spēles laikā nav atļauta nekāda veida rasistiski politiski saukļi vai labvārdu izteicieni. Paldies! Давай,
Spēles 5. minūtē Lārcis guva futbola klubā Spartaks Jūrmala spēlētājs numur 21 Vladislavs Kozlovs. Thank you.
там сидят. Пластики. Там молодежь не исправит. Thank you.
спасибо большое. Давай. Тоже накопил за свои. Ты подвигаешься. Come on.
Thank you.
Группа наша, за что отвечаю? Оборона. Спартака. Да, Спартака? Я думаю, Риги. Ты был на занятиях? А вы меня двоечником называете. Так, а вот это, кстати, это замещение, да, бы высекать. Да кормил. Уволил с работы. Thank you.
Thank you.
Да. Rezultātu 1-0 esam vadībā. Dodamies pārtraukumā un atgriežamies jau pēc 15 minūtēm.